Iniciatīvai parakstus vāca Raivo Jutāns. Ikdienā ar pensijām, nodokļiem vai politiku nav saistīts, bet viņš skaidro, ka no sūri pelnītajām pensijām ieturēt ienākumu nodokli nav nedz pareizi, nedz ētiski. Pēdējā pilda bija tas, kad atnākot no aptiekas māma pastāstīja, ka vien pensionāri nevar nopirkt zāles. Vienkārši viņi palūdz aptiekāri, nu tad iedodiet lūdzu vienu tāfelīti meitiņu. Jā. Viņi nevarēja būtībā nopirkt tā, nerunājot par pārtiku, nerunājot par to, ka ārsta apmeklējums ir no 45 līdz 50 un 55 eiro. Paraksti ir. Tagad iniciatīvu skatīs Saimā, iespējams jau nākamajā nedēļā, un nodos to izvērtēšanai Sociālo un darba lietu komisijai. Komisijas priekšsēdētājs gan mums uzreiz norāda, ka šī nebūtu nav pirmā reize, kad šī ideja ieceļo Saimas gaitiņos. Ja viņu realizē, es esmu konceptuāli, es personīgi konceptuāli esmu par to, bet ar to tad ir jārunā ar finanšu ministriju, kāda ir ietekme uz budžetu, un es domāju, ka ietekme uz budžetu būtu diezgan iespaidīga. Pie šī paša argumenta iepriekšējās reizēs iniciatīva arī apstājusies. Jautājām finanšu ministrijā. Jā, fiskālā ietekme ir. Piemēram, nākamgad no ienākuma nodokļa ieņēmumi no pensijām varētu sasniegt teju 140 miljonus eiro. Finanšu ministrijā skaidro, ka vairākumā Eiropas Savienības valstu iedzīvotāju ienākumu nodokli ietur no pensijas. Bet izņēmumu vidū gan ir Lietuva, bet tas nenozīmē, ka nodoklis nav jāmaksā. Vai nu, teiksim, no algas pirms sociemaksas veikšanas vai arī tad, kad izmaksā pensiju, nu, nodoklis ir nodoklis. Arī pašas iniciatīvas iesniedzējs piekrīt, ka iespējami citi risinājumi, bet tad jābūt diskusijai. Un mērķis ir reāls ieguvums pensionāriem. Šeit nevar pieiet ar Excel tabulas pieredze. Šeit vajag tiešām pazemināt nodokļus, lai tiešām arī šis apgrozījums ir. Un tik un tā, tā nauda jau viņa pēcgalā tik un tā nonāk valsts kasē. Saimas atbildīgajā komisijā pauš, ka pie viena galda sēdinās visus. Gan iesniedzējus, gan pensionāru pārstāvis, gan finansistus. Andra Bērziņa vērtējumā ir alternatīvas. Drīzāk, es domāju, kad varētu dabūt to, ka pacelt neapliekamo minimumu, pakāpeniski celt augšā neapliekamo minimumu pensijām. Jautājām arī pensionāru federācijā. Kopumā iniciatīvu vērtē kā absolūto maksimumu, kuru tic, ka realizēt būtu sarežģīti. Pensionāru federācija kā alternatīvu varētu piedāvāt arī pacelt neapliekamo minimumu un pielīdzināt to minimālajai algai. Pēc izskatīšanas komisijā jautājums atgriezties balsojumam Saimā varētu septembrī. Dāvids Frenfelds, Sergejs Sergejevs, Latvijas televīzija.